Rīgas. Jānis Eglīt priekšā Raimo Mūžīgs aizmugurē pirmajā braucienā. Mazliet pazūs Aldīgi, Jāgas Anstīgs Eglīt tempās pasaulē uz mirkas Anstīgi Raimo Mūžīgs jau pirmajā aplī. Un aiziet abi otrajā aplīgi ar pašām riepām atkal ļoti maza sācīt Raimo Mūžīgam. Un pirmais brauciens tuvojas beigām vēl pēdējais tīkums un tad jau mainīsimies vietā.